ekosistēmu pakalpojumi ir labumi, ko daba dāvā jūsu, cilvēku, eksistencei un labklājībai. Zālāju ekosistēmu sniegtie pakalpojumi ļauj pastāvēt un turpināties jums pašiem un dzīvībai apkārt. Visā Latvijā, Gaujmalā, Daugavas lokos, Abavas senlejā, Ziemeļsusējas krastā, Pededzes ielokā, Vidzemes pakalnos, Zemgales ielejā un citur, lielas un mazas, bet vienmēr bagātas un maģiskas, dzīvo dabiskās pļavas. Dabiskās pļavas ir dzīvotnes, kas Latvijā ir uz izzušanas robežas. To palicis vien 0,7% no Latvijas teritorijas. Pateicoties neatlaidīgam dabas aizsardzības organizāciju un zemes īpašnieku darbam, līdz šim ir izdevies atjaunot gandrīz 10% no tām. Dabiskā pļava ir gan skaista, gan dāsna. Daļa no tās labumiem, ārstniecības augus, pļavas puķes vai sienu un zālu lobarībai mēs pazīstam kā pļavas pakalpojumus. Taču dabiskās pļavas devums ir daudz nozīmīgāks. Tas sniegtajiem ekosistēmu pakalpojumiem ir vēl lielāka loma cilvēku dzīvē un dabas līdzsveru uzturēšanā, nekā mēs ikdienā apzināmies. Pļava ir apteksnēšanas centrāle, ārstniecisko zāļu lielveikals, veselīgas augsnes servis, invazīvo sūgu aizsargmūris, kaitēkļu biets, dabas skaistuma terapijas sanatorija, augstvērtīgas lobarības bāze, oglekļa krātuve, plūdu bremzētāja un ūdeņu attīrīšanas speciāliste. Dabiskā pļāva mums dod tik daudz, ka būtu kauns palikt tai parādā. Arī tad, ja tu dzīvo pilsētā un tev nepieder dabiskā pļāva, tu vari palīdzēt to saglabāt un atjaunot. Atbalsti zemnieku saimniecības, kas atjauno un apsaimnieko dabiskās pļāvas. Pērc produktus, kas nāk no dabiskajām pļavām. Piedalies pļavu atjaunošanas talkās. Pieredzi, iesaisties, pastāsti arī citiem. Un nāc pļavā dabiskā. Nāc pļavā dabiskā un ienāc arī graslaip.lv noskatīties pārējās sērijas.